Priecīgas atkal redzēšanās, miekli čalas un soļu dipoņi skaļāk kā ierasts pildīja Madonas pilsētas pirmās vidusskolas kaitiņus un klases. Tur notika skolas absolventu un pedagogu salidojums. Tas pulcējas vairākus simtus pīšo audzēkņu, kuriem no atkal dota iespēja apsēsties skolas solā un atcerēties piedzīvoto. Mēs laikam bijām pēdējais gads vidusskolā, kas bija vasarā nometnē. Ja? Mēs bijām projām, atradāmies projām tādā darba nometnē Alūksnes rajonā, kur mēs veseli lotus tos tāreizēja sauc, kur mēs strādājām veseli mēnesi katrējām vietas un tā sadzīja kopā ar skolas direktoru Ližbovska, kas bija mums tas kursu vadītājs. Nu, tur gan mēs izdzīvojam to dzīvi tajā laikā, kad 16 gadu visā krāšņumā. Tas laikam ir tie piedzīvojumi, kurus mēs satiekoties ar draugiem, mēs varam simtiem reižu pārrunāt katru to dienu, kas notika tajā biežu pļavā un kas pēc tam notika vakaros un tā projām no mājām. Un tā bija tā unikāla iespēja, kas tajā laikā bija. Katram bijušajam audzēkram ir pa kādai mīļai atmiņai, ko ar prieku atcerēties. Elīnai īpaši atmiņā palikušas ķīmijas stundas. 10. Klasē īsti labi neveicās, jo es sēdēju pašā aizmugurē, protams, pieļaujot ļoti lielu varbūtību, ka es varēšu visu, protams, ka norakstīt un nošpikot. Bet tā kā man stundas pasniedza skolotāja Tomiņa, tur nošpikot bija pilnīgi bezjēdzīgi un neiespējami. Tad es nākamajā 11. Klasē pārsēdos pirmajā solā, principā bija teicamnieca ķīmijā. Īpaši šī diena ne tikai bijušiem audzēkņiem, bet arī skolas pedagogiem. Daži no viņiem šajā skolā pavadījuši teju 40 gadus, kas liek domāt, ka skolotāja darbs ir sirds lieta. Lielākais prieks ir redzēt, kā izmainījušies audzēkņi. Tikko biju pie viņiem satiku, būsot kā 12, pašlaik bija kādi 7. Nu, jauki, vienmēr satiku patīkam savus skolniekus. Vienmēr attiecības bijušas tāds normāls. Daļa tagadējo skolotāji paši ir Madonas pilsētas pirmās vidusskolas absolventi, tāpēc salidojums ir pavisam īpašs. Tie draiskie bērni ir progresa bīdītāji. Ja? Pareizāk, nu, es tā kā no krievu valodas saku šilunie, tad vīceļi progresa. Nu, un tad man jāsaka, ka es diezgan tāda, nu, nebiju no mierīgajiem bērniem. Man patika iesaistīties dažādās tapusko avantūrās un organizēt un tāpēc tās darbs arī tagad ir. Kā atzīst absolventa Baiba, viens no lielākajiem ieguvumiem beidzot Madonas pilsētas pirmo vidusskolu ir iegūtā drosme nebaidīties izteikt savas domas un viedokli. Tas līderis vai tas cilvēks, tas ārkārtīgi iemācīja to, nu, to atbildību par to, ko mēs darām, to spēju motivēt un būt pašiem un būt arī gana dumpīgiem, manuprāt, bija tieši skolas direktors. Ližbovska kungs, Vociša kungs, man liekas, tie bija tie cilvēki, kas iemācīja mūsos to, nu tas, ko mēs sakam, personības brīvību šobrīd, jā, to drosmi pateikt to, ko mēs domājam, pat tad, ja mēs saprotam, ka kādreiz kādam skolotājiem varēja būt arī nērti vai nepatīkami, bet mēs iemācījām aizstāvēt un motivēt to mūsu domu. Interesanti, ka vasaras talkas absolventi atcerās ar lielāko prieku. Tas bija kaut kas tāds, ko, man liekas, ka mūsdienu jaunu vispār iedomāties nevar, cik interesanti bija braukt uz talkām. Un tad visu mēnesi rakt kartupeļus un tad tur skatīties, kas tur no paralēla klasēm, kādi puiši, kādas meitenes, jo tur jau viss tā darbība notiek kopā, visi kopā kaut ko dara, iepazīstās. Lai padarītu dienu vēl īpašāku, skolas sporta zāle šo vakaru tika pārvērsta par koncertu zāli. Uz skatuves kāpa lielu un mazi dziedātāji, dejotāji un runātāji. Pašlaik skolā mācās 680 audzēkņi, strādā 70 pedagogi un 24 tehniskie darbinieki.